Sveicien, skatītāji! Sveicien! Jā, kā jau redzat pēc nosaukumā, mums šodien būs nedaudz savādāks video, jo mēs braucam skatīties Cybertrucku. Eiropā redzēt Cybertrucku tiešām ir kaut kāds unikāls notikums savā ziņā, jo Eiropā šīs te mašīnas nav pārdošanā. Un kāpēc? Tāpēc, ka dizains neatbilst drošības prasībām. Eiropā ir ļoti daudz standarti. Kas ir jāsasniedz, lai vispār varētu Eiropā pārdot mašīnu. Un Cybertrucka dizains vienkārši nekādā veidā neiekļaujās nekādās normās. Ilons Masks šo modelu vēlējās tirgot jau 2021. Gadā, taču tikai tagad, pagājušā gada novembrī, pirmās mašīnas nokļuva pie saviem īpašniekiem. Jo īstenībā šo auto nebija tik viegli tā kā pilnveidot, un tas ceļš viņiem uz Cybertrucka pārdošanu nebija tik viegls, kā bija paredzēts. Principā mašīnu tika paredzēts veidot ļoti lētu, jo viņai nav jāizmanto liekšanas tehnoloģija dizaina izveidē, jo viņa principā ir domāta kā mašīna, ko var salocīt no vienas plāksnes, un tam vajadzētu tā kā izveidot šo te cenu ļoti zemu. Bet, protams, kad cenas īstenībā tagad jaunajam Cybertruckam tāpat ir diezgan augstas. Un nekādi tur 20 tūkstoši par jaunu mašīnu tomēr nav sasniegti. Un ir vēl viena lieta, ko mēs gribam jūs pateikt, un tā ir tā, ka mēs šodien arī testēsim jauno modeli S. Tie skatītāji, kas mums ir lauma seko jau kādu laiku, zina, ka iepriekš mēs braucām ar modeli S tikai vienu no pirmajiem gada izlaidumiem, kas bija 2014. Gada, un tagad jau ir 2024. Iedomājies, 10 gadi jau ir pagājuši. Līdz ar to būs ļoti interesanti redzēt, kādas izmaiņas veikt šajā mašīnā. Un vēl interesantāk būs tieši ar viņu izbraukt, jo viens ir skatīties internetā, kādi ir uzlabojumi, bet izbraukt tu tiešām uzreiz var piedzīvot. Un, protams, būs ļoti forši arī to visu parādīt jums. Mēs tikko esam ieraudzījuši Cybertrucku, un dzīvē viņš izskatās vienkārši nereāli liels. Milzeni. Tā kā tanks. Baigi interesanti mašīna. Ne, tiešām dzīvē redzēt ļoti iespaidīgi. Kaut kas tāds nav redzēts. Tu tā kā tanks, ne? Šis ir tā kā tanks. Nē, nu jāsaka, ka viņš ir nereāli plats. Tā kā ļoti. Es nezinu. Ja šitādi izbrauc ielās, protams, ka tev viss acis būs uz teviem tūlītās. Un loks arī ir tas, ko viņi saka, tas lielākais izveidojies loks automašīnā. Tā arī. Un loktīrītājs vispār tikai kaut kas nereāli. Šī mašīna nav krāsota, tas ir vienkārši metāls, un tā arī ir viņas tā kā tā virsbūve. Bet mēs skatījāmies apskatas video no Amerikas, kur cilvēki ar šo mašīnu brauc, un viņi saka, ka īstenībā liels mīnuss ir, ka šis materiāls skrāpējās ļoti viegli. Nu jā, reku aizem aizmirstamies, nu, tas pats bagažnieks, nu, diezgan liels. Un ļoti forši tas, ka sānā tur visādi kontakti ir, kur var lādēt visu, ko tev vajag. Žēl, izbraukt viņu nevar, un iekšā iekāpt viņu arī nevar. Tas gan man nepatīk. Vismaz tādu iespēju varēja iedot Tesla. Ja? Vienīgais Cybertrucks, ko varam izbraukt, ir mazais kvadricikls, kas ar līdzīgs Cybertruckam. Ā, un reko tāda ļoti forša lieta, ka aizmuļos sēdekas iekšā viņas var atlocīt arī. Tā kā pacelt uz augšu. Bet iekšā dizains īstenībā ļoti līdzīgs kā modelim ir. Viss tas pats baltais interjers, nevis krēsli tumši. Bet tā savā ziņā līdzība ir. Tā, viena lieta, ko mēs tik uzzinājām par Cybertrucku, kad ir Eiropā iespējams tādu iegādāties vienā valstī, un šī valsts ir Islanda. Viņi ir pieņēmuši likumu, ka drīkst braukt ar šādu automašīnu. Ne, nu tā mašīna ir ļoti stilīga, ne? Tā, reku ir tas modelis S, ko mums iedeva izbraukt. Diemžēl tikai uz 30 minūtēm, nedos stundu. Laikam tāpēc, ka zinu, ka mēs nepirksim šodien viņu. Ā, viņš bija ciet, tagad pieliek kartiņu, atslēdzās vaļā. Roku tur tāda paša kā mūsu vecai Tesla, durses atvērās tieši tāpat. Pat ar to graboņu, tā kā modeli īstenībā durses ir labāks, uzreiz ir pateikt. Ā, un šitam ir jauks. Ei, tu nostās stūrīt divainā, tu gan negaidīji. Pagrieziena atrodās te. Nu jā, būs interesanti. Labi, kā piekšā ležam. Tā,
atšķirība, kas ir mūsu Tesla. Tas ir stūra viens, kā redzat. Jā, es nezinu, kā būs braukt bija divēm. Bet arī šitien ātrums mums pārslēdz vēl tevi uz kloķīšu. Bet šitien ir Park Drive. Ka... Kur tam man jāņem? O, tagad laikam. Nē, tagad ir reverse. Tu laikam vēl uz leju. Nu, pirmais nestrādā. Tas ir Park. Hold. Swipe up. Ā, viņš jūs ieslēdzies. Nu, skaidrs. Bet cik dīvaini stūri šitā apgriezt otrādāk. Ej, tu nost. Oho! Tu esi tagad tādā formulā. Tas ir ļoti dīvaini. Vai, nu jā, es tagad aizmirsu pagriezienu ieslēgt, es gribu ieslēgt. Ā, nērti. Oi, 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 nu tur tā jāpierod ir īstenībā. Uzreiz ir pateikt, pirmais ir nereāli, nereāli nērti. Diemžēl, cik lai nu krūti tas izskatās un forši, bet ir nērti. Bet tas ir uz pirmo brīdi. Tātad pagrieziena poga te, mēs brauksim pa labi. Ekrāns ir lielāks nekā mūsu modulī. No viena roka, ja es tagad griežu līkumu, no viena roka bija ok. Bet es vienkārši liecinu par to, ka man ir jāatcerās, kā es spiežu, ka man ir pagrieziens jāiespiež pirms. Nu, kas būtu normāli, ne? Bet, protams, ka ļoti bieži arī to piemirst. Nu, es tagad, teiksim, šitā izgrieztu apli. Nu, tā. Es gan dīvaini. Iespiedīsim bišķi. Kaut viņam ir zirgs pērk vairāk, man liekas, kaut kāds 700 šim modelim, jo tas nav plēdi, kam ir 1020. Bet cēliens tas pats kā mūsu modelim, es teiktu. Oj, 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 šitā. Ir tas sporta mods arī jautājums. Tev ir sporta mods vai nav? Tā. Ir sporta. Insane. Uzliksim insane tagad. Nu? Pagaidām. To līdz redzēs. Tu varēs uzspiest nedaudz. Akal to pagriezījumē poga atcerēties. Nu, tā jau interesanti, bet tas arī viss, teikt. Nu. Tā stūrīt. Bet kā interjers? Interjers tāds gaišs ar koku, nu tās ir stilīgi, jā. To nevar noliekt. Tā, mēs tūlīt pamēģināsim uzspiest nedaudz to, redz to cēlienu. Jā, dalām. Jā. O, nu jā, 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 tur ir viški vairāk kā mums gan. Ej, tu nost. Principā. Op. Redzēju, gribēju ieslēgt pagriezienu, man vienkārši nesanāk. Nē, nu tas tā, šitā stūra neder. Uzreiz ir pateikt, neder. Ja vēl man tas pagrieziens te būtu, tad var būt derēt. Bet viņš ar neloģiski ar to stūru liekas būt kopā. Bet nu tie, kas pasūta šo modelu, es ar iespējams arī stūru pasūta apaļo normālo. Tā kā nekad tur problēma nav. Nu jā, simtnieki tur uzraud viens un divi. Ā, nu tas, ka viņam panorāmas stikls ir tāpat kā mums, bet vecajām Teslām, vienām no pirmajām, Model S ir tā, ka bija tā milza lūka, ka varēja atvērt, bet viņi reikti noņēma nos to lūku, laikam tāpēc, ka daudz sirdzējās, ka ir brīži, kad laiž ūdeni cauri. Sevišķi laikam, ka vecāki paliek vai kaut kas tāds. Tātad pluss noteikti, ka šeit ir labāks nekā mūsu modelim, ir tas, ka ir lielāks ekrāns. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir tas, ka ir mazais ekrāns, kur ir spidometrs, kur ir navigācija un arī tas, kā joslas mainās. Nu, tas, kas pietrūkst modelī. Tas, kas mums vienmēr patika Model S, ka tev ir abi šie lielie ekrāni, gan te, gan te. Bet nu, te ir tās daudz smukāks, atjaunotāks un modernāks, protams. A, kas te pa kāst? A, te ir dubultais vāks un apakšā var ielikt. Tad kā viņiem? Mums ir vienkārši uzreiz viena liela lāde, te ir dubultā lāde. Ekrāns ir aizmugurē? Ir ekrāns aizmugurē arī. Ne, nu tā, ka vienkārši taisni brauc uz stūrē, tad ļoti viegli. Nu, teiksim, eku podziņu logu nomazgāt. Līdz kā nomazgājās logs. Tā, durs satarās tāpat kā mums ar podziņu, tikai kaut kā, nu, dizains gan durim nedaudz savādāks. Nu, krāsa gan nav smuka. Tā, tagad pastīsimies, kāda bagāža ir. Taisa vaļā kaut kāda klaboņa bija.
kas man īsti nepatika. Tā, no aizmugurē vieta ir ļoti daudz, vairāk kā skaidrs. Šeit arī ir tikai visām jaunām testām piespiežot pogu. It kā vajadzētu atvērties abiem beņķiem, bet reik kaut kā ieklemējuši. Pamēģināt vēlreiz. Na roku jāpiestum. Mūsu testai viņi paši nolocās, tikai tas arī tā. Mīnus varētu būt. Nu zems, nu kā jau visi modelēs. Pastīšos priekš, ja es mācēšu atvērt vispār. Tā. Nu labi, atvērt ļoti vienkārši. Un arī tā ir lieta, ko visi gaida par Tesla, kad beidzot ielikšu šo priekšējo automātisku. Vieta ir principā tik pat daudz, cik mūsu Tesla. Mūsu Tesla ir pat dziļāk, es teiktu, modelī. Šī te kastīte priekšā. Un vecai mūsu Tesla vēl gāja iekšā, jo tai nebija divi motori, bet viens līdz ar to priekšā ir daudz vairāk vietas. Tā, esam atbraukuši atpakaļ. Nu, ja tā godīgi man jāsaka, tad vai šī mašīna ir labāka par modeli Performance? Īsti jau laikam nē. Jo nu stūru, labi, nu stūru mainīja, bet ja šo stūru tas ir galīgi garām. Tas, ka viņa ir dārgāka, reiķinies to, ka viņa ir stipri dārgāka. Zemāka, ir foršāk tomēr, kad tu sēdi augstāk. Principā viss pārējais ir ļoti līdzīgs. Nu tas, ka šeit ir vienīgais lielāks ekrāns un ir otrs mazais ekrāns, kas nav modelī, diemžēl. Visā visumā. Tāda pat mašīna man ir. Man arī labāk patīk braukt ar Model I, jo vienkārši tikai tāpēc, ka viņš ir augstāks. Bet Model S, nu, viņam ir nedaudz pieslīpētāk šis te dizains ventilējumie krēsli. Nu, viss liekas tāds bišku vairāk, tāds, nu, tā kā noslīpētāks. Bet tā principā es arī nejūtu baigo atšķirību, jo mūsu mašīna arī tā sajūta ir ļoti līdzīga. Tā kā jā. Vai vajag pārmaksāt un pirkt Model S? Duši ka nē. Mans iegulis. Iespējams, ka Model X tas ir cits stāsts, jā. Bet tieši Model S nē. Kad tu esi pieredzis braukt ar augstāku mašīnu, man liekas, negribas iet atpakaļ. Grūti ir pārkāpt uz zemāk, jā. Mums bija otrādāk, līdz ar to tas strādāja. Nu jā, kaut tik zem jākāp ārā. Un tas, ka arī šī krāsa ir galīgi garā, vai nu tomēr vajadzētu baltu vai melnu vai sarkanu. Tāda pelēcīgā, nu tā tad tumša pelēkā, bet vienalga ne. Jā, par cik tie ir iespēja apsīties vēlreiz visi četras modeļas. Tā. O. Jā, nu Model X durs sarās automātiski. Tāda lieta. Un arī jauka stūra. Es piespiešu pedāli, durs aizdarās pašas. Nu jā, Model X ir daudz labāks nekā Model S īstenībā. Man ļoti patīk šeit. Tas lielais stikls viņam arī daudz lielāks ir nekā Model S un pāriem modeļiem. Nu jauks to mēs testējām. Šeit ir 6 sēdvietas. Kā ir ar 6 sēdvietām? Nu kā domāju? Sajūtas tagad ar luksus busiņā. Jā. Nē, krēsti ir ļoti ērti. Nu jā, tas bišķi garāks, tad ir kāja. Tā ir priekš bērniem ir ļoti labi. Tā sanāk. Bet īstenībā tu uz vidu arī izlikt kājas. Tā doma laikam arī ir. Tā, šeit aizgumļa arī ir ekrāns, kas ir ļoti forša lieta, ja ir ģimene. Kad bērniem ir ko darīt, tur ir YouTube pieejams un vispārēji. Nē, bet Model X ir daudz foršāks izskatās nekā S modelis. Jā, bet nu viņi arī ļoti dārgi. Jaunie. Man ļoti patīk tas Tā, reku, te tāda lieta ir kā saules sargs, kas ir uz magnēta. Un viņš atverās, ka nesalaušu. Reku, tie jāizcer. O, šitā. Nu, nezinu. Tāds dīvains ir.
Nost izskatās knigoluzi. Protams, visādas jaunas lietas Tesla eksperimentē un dara, bet vai viņas viss ir tik praktisks un vajadzīgs? Nu, droši vien jau, ka nē. Protams, ir ļoti kruti, ka tev ir ļoti liels stikls un redzamība un visi plaši. Un tur sajūta kā kosmosa kuģī, bet nu, kaut to ir tāda elementāra lieta kā saules sargs. Vai viņš ir praktisks pielietojumā? Droši vien, ka nē. Tāpat kā stūra un daudz citas lietas. Tāpat kā Cybertrucks. Milzīgs, iespaidīgs, no metāla, biezie stikli, viss kas. Bet Eiropā redz ar tādu nedrīkst, bro. Nu, ja tā galīgs slinks, tad tās elektroniskās durvis ir ļoti labi. Ja galīgs slinks. Nu, aiziesim apstīties aizmugurē, kas tad darās. Nu jā, vienīgā lieta arī pa Model X, kas man jaunajiem modeļiem nepatīk, tas, ka viņi visi nāk ar sešām sēdvietām. Un tas nozīmē to, ka priekšējos tos divus bendis, kas pa vidu ir, nevar nolaist. Var nolaist tikai aizmugurējos. Tā podziņa šādi. Jā, un iedomājies, ja mums tagad ir jāguļ, teiksim, uz to kempingu mēs braucam, tad tie beņķi traucē, viņi nav nolaižami. Modeļiem viss, kas nāk ar septiņām sēdvietām, ir šī iespēja arī tos nolaist. Tā kā jā, tā tāda lieta. Kā atpakaļ viņu uzlikt, pat nezinu. Labi, lai paliek. Un šeit redzams mums jaunais modelis 3 Highlanders. Iekāpsim šajā. Un šeit jau ir lieta tāda, ka viņš nāk ar neonu gaismām. Jā, ekrāns. Es nezinu, vai tās pats kā mums vai arī mazāks. Vai arī man tagad liekas, ka šis ekrāns ir mazāks, tāpēc, ka mēs bijām X un S modelī. Bet jā, nu, viss interjers ir līdzīgs kā mums, tikai jauniem modeļiem nāk neonu gaismas. Ir ventilējumie krēsli. Šeit arī viss ir uz stūras. Kā redzat, pagriezienu loku tīrītāji, kameras. Viss nāk uz stūru, nav vispār vairs kloķi, mums vēl ir, tā kā mums savā ziņā paveicies. Nu, lāvamies ar tās aizmugurē. Cik tev tur vieta ir, pietiek? Nu tā, nav, neteikšu, ka ir baigi daudz, bet kas ir jauns šim modelim, ir ekrāns aizmugurē. Jā, ekrāns ir, nu tā, tāds mums arī prasītos, bet par cik mēs aizmugurē nesēžam, tad nav tik svarīgi. Bet nu, kā tāda krūtāka lieta tā ir, un tas, ka ventilim ir krēslu. Un ir labāki logi, labāki izolācija, kā šiem modeļiem jaunajiem. Protams, visi gaida, kad būs modeli arī jaunais update. Bet, nu, to vēl neviens nezin. Nu, kaut kā tā pa tām Teslām. Nu, es modeli, trešais modelis I arī jāsaka. Jo kājas, es tagad sēžu, viņas jau man te ir augšā. Es sēžu tikai kartingā. Tiešām tad sēju, ka es kartingā. Tik maziņa ir tā mašīna. Jā, nu arī saprotam, kāpēc. Tāda interesanta lieta, ko es pamanīju, ir šeit apakšā, paralēli, ka durvis aiztaisās, šis te dzelzītis iet iekšā, o, tas gan kaut kas neredzēts. Laikam tas ir domāts tā izolācijai vai kaut kas tāds. Skaņas izolācijā. Baigi ciet aizcērtās. Īpatnē. Viss ļoti īpatnē visiem tiem jaunajiem modeļiem. Nezinu, modeli kaut kā joprojām patīk labāk. Pēc dizaina ziņā jaunais modelis izstās daudz, daudz labāks, no katrā ziņā mazāk izskatās pēc vārdas. No ko esam lomu pabeigušai Teslu apskatu. Ko lai saka, nu, viss iespaidīgais, protams, ka bija Cybertrucks, neapšaubami. Bija arī ļoti forši izbraukt ar Model S. Un visā vismā bija vislabākais saprast to, ka... Mūsu mašīna un mūsu izvēlētais modelis I tomēr ir vislabākais, nu vismaz mūsu prāt. Mm. Un viņš ir vislabākais, jo viņš ir ļoti ērts, parocīgs un pietiekami augsts, pietiekami žiglis un ātrs. Un arī netiek pārmaksāts par kaut kādām mazām lietām, par kurām īstenībā nav vērts samaksāt. Jā. Tā kā jā, paldies, skatījāties šo video, kas bija pilnīgi savādāks, bet turpinājumā jau gan jau redzēsiet kādas jaunas ceļojuma video. Atā.